Šogad pirmajos trīs mēnešos veiktas jau 294 audiovizuālā satura legalitātes pārbaudes, uzsākti 4 krimināla procesi un 16 administratīvā pārkāpuma lietas. Policijas mērķis ir apkarot propagandas sekas Latvijā. Kopš Krievijas iebrukuma Ukrainā nelikumīgu televīzijas pakalpojumu lietotāju skaits ir samazinājies. Stājās spēkā normatīvu aktu grozījumi. Cilvēkiem ir skaidrs, ka viņi paši nevēlas aktīvi atbalstīt šo agresiju un piedalīties. Ja jūs paskatāties, tad visticamāk jūs vairs nevarat ieraudzīt uz mājām šķīvīšus, kur būtu uzrakstīt NTV Plus vai Trikolors, kas bija iepriekš. Un satelīta šķīvi vairs nav lielākā problēma aizliegto televīzijas kanālu pārraidē vai lietošanā. Lielākā problēma ir šīs kastītes, Trikolora un NTV kastītes, jo jāsaprot, ka satelīta šķīvis visbiežāk ir privāta mājai, kas nodrošina vienu mājsaimniecību, bet ar šādām kastītēm var tikt apgādāt pat veselu dzīvojamā bloku māju. Tipiskākais nelikumīgi televīzijas pakalpojumu nodrošinātājs ir vīrietis ap 40, kuram ir bijusi iepriekšēja pieredze šajā jomā legālajā tirgu. Ir strādājis uzņēmumā vai komersantā, kurš bija nodrošinājis televīzijas pakalpojumus, kam ir kompetences un zināšanas pieslēgt iekārtas un veikt apmaksu. Jo ir problemātiski, ja jūs pats, piemēram, nopirktu tādu iekārtu Krievijā vai Baltkrievijā, atvest viņu uz Latviju un veikt abonementa maksājumus. Valsts policija aktīvi pārbauda situāciju un vienu reģionu, kurā aizliegto televīzijas pakalpojumu pārraida vai izmanto vairāk, nevar izcelt. Jā, mēs iegūstam informāciju, ka kāda konkrēta persona nodrošina šo pakalpojumu, tad mēs rēģējam, pārbaudam. Ja nepieciešams, veicam arī izmeklēšanas. Tā ka šis skaitlis nav liels. Viņš nav mērams simtos. Tas ir katrā reģiona tas varētu būt divi, trīs cilvēki, nevairāk. Ir reģioni, kur tas vispār nav pat iespējams. Krimināllikums parāds, ka personas var sodīt ar cietumu sodu no 3 līdz 6 gadiem, taču policija uzsver, ka praksē parasti piemēro piespiedu darbu vai naudas sodu. Aleksandrs Trauma, Kaspars Markus, Latvijas televīzija.